Kokie smagiai, bet gal mes kūdį jie laimėsim. Jie laimėsim. Jūsų vardai. Tai kaus kapas, Stalinkar. Pasat, kaptai. Pasat. Karači, tai kaus kapas mūsų, Stalink. Šiandien. Mēs jūs pilnībā vairs neuzticamies. Mēs gaidu. Mēs ne vārdu. Reāli, kas tu tāds esi, es tā nepazīstu vienkārši. Katrā uzzināju, kad mēs vispār esam 8 saunā pieteikti. Es to nezināju. Surprise! Es dešu, bet tu redzēju. Jau, paga, es biju uzlicis filmēšanu, jā, tā vēl arī. Braucam ārā no jūras Mārtiem, man lai sasiedzinies ar savēju. Kur mēs dodamies? Mēs dodamies uz saunu. Viši pabērties, tie ir īs. Svīdiši pilsētā.
Pirmais to mēs izdarām un izkāpjam. Es nezinu, kā tas var būt reāli. Pirmā vieta, kur mēs izkāpjam... Ir McDonald's. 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 For real. Kas? Lietas līdz nav. Un vecākajām un zināmākajām mājām, The Blue House, ko vienkārši zina visi un jebkurš no dzimšanas jau zina par šo māju. Opa, tas bija kā filmā! Zila māja un sarkans būs, pabraucu, ka tika monstrīgi. Kas meklē? Dejoj. Kas meklē kebabnīca? Viņam jau viņiem tā kā pie cilvēkiem izstāsts, nav godīgi. Kādā ziņā? Kādā ziņā? Komentē savu. Kas notiek? Tā izskatās, ka viņiem ir darbs. Viņiem izstāsts, ka viņiem ir darbs. Tikko noēdām negaršīgas kebabus. Es katrā ziņā paļbām saku, ka negaršīgas ir. Mēs esam apmaldījušies. Nekurienes vidū vēl pētām. Un esam Zviedrijā. Tā nav stiksim uz Latviju. Varbūt. Ja mums gribas šķurā. Te nav kur šķurā. Kur mēs esam? Ar šito Tallinku mēs uz mājām nebrauksim, jo mēs esam... Mēs neuzspējam vienkārši uz viņu. Fiziski nevaram uzspēt. Uz zilo māju. Centīsimies, ja mēs atrašu zilo māju. Zilā māja. Mums tagad orientējuši mērķi zilā māja. Kas šī ir pa vietu? Kuriem vēl liet? Kas šī ir pa vietu? Pils. Kas pa pili? Eģu. No augšā ir pieaugusi mērķi. Kas ir? Komentējam. Komentējam šito te. Miškam ļoti vajadzēja stole. Un viņš gāja un viņš skatās, ka ir pa maksu. Netiek iekšā un nebija naudas, ko iemest. Pieci vietējie. Piecas kronas jām tiekšā. Ko mēs daram gudrāk cilvēki? Mēs tagad apējam vienkārši līdzi no otras puses. Jā. Un mēs varam pačurāt tīri pa vēltas. Un uj, es atvainojos. Sorry, jā. Mēs braucām tomēr uz Rīgu, mēs tikām uz Fuģi. Jā, ev! Plāsties tur pa vienu šito te. Ā, jā. Uguns jau maut ārā. Ja nu kad mēs tikām tomēr uz krāmi virsū, mēs braucām uz mājā. Jo, rīts pēc dešanas, ne? Sajot tā, ka tu dzēris jau... Jau kur vakaru? Wow! Wow! Mēs ejam visi taisni. Wow! Šļaka to šļaka. Nu, stūrē, Toma.
grozies, grozies, kāpēc kuģi? Tom! Rīts! Jau gandrīz Latvijas rīts! Latvijā redzēt, bet tur! Oh, jā, tur var redzēt Latviju! Mēs redzam Latviju! Visi mēs jau tūnu praktiski braucam Latvijā! Yeah.